Čau, te Antoha. Man EP, kas būs pieejams klausīšanai augusta beigās vai septembra sākumā, būs bombas no Nātres, Jarāna, Detvūta, Milktūna, un būs arī daudz citi pārsteigumi. Nu, es domāju, būs vērts to paklausīties, jo tas būs tā vērts. Un tiešām EP saucās Dvēseles spogulis, un tas ir visas dziesmas būs rakstītas tā kā uz sajūtām, kuras es pārdzīvoju tenī brīdī, kurās es rakstu tās dziesmas iekšā. Es jums parādīšu vienu mazu gabalu, ka tā nebūs pilna dziesma, uz Nātres bīta. Nu, vērtējiet paši. Antoha, Dvēseles spogulis, mūzika man, Nātres bīts. Nevarēju saprast, kas ar mani notiek. Tas bija todien dienā pirms lielā godien. Nepadevos modei, netrāpīju lodei, bet kaut kas dīvains notika ar mani todien. Nevarēju saprast, kas ar mani notiek. Tas bija todien dienā pirms lielā godien. Nepadevos modei, netrāpīju lodei, bet kaut kas dīvains notika ar mani todien. Daļa cilvēku tic dievam, es ticu mūzikai, daļa cilvēku lūdz. Es pagriešu skaļāk tumbas, līdz pienāk tums, kas atņem mani jums. Kad pamodos, tad atapos, mans līgums bija parakstīts. Nerāpoju, es uz bīta kā parazīts. Pat ja tiktu neatdzīts, nepamestu šo nekad. Tā ir daļa manas dzīves, brāli, un tas ir labi. Mūzika man ir vairāk kā tukša skaņa, mana emociju dienas grāmata. Es lūdzos tajā, mana dvēsele ir vāja, te ir patiesība klāja. Neklausīties tiem, kam nervu sistēma ir vāja, kam nervu sistēma ir vāja. Un tas ir tas mazais gabaliņš, tā kā gaidu.